Čau, ģir! Nikni, Nikni, sveicu tevi vārda dienā! Dzirdēju, ka tu esi arī liels Pīlā džogas fans un zini visu dziesmas tekstu no galvas. Un šī Pīlā džoga tad tev izskanēs no Sierra Gorda, viena no augstākajiem kalniem Spānijā, kurš atrodas 1700 metru virs jūras līmeņa. Nu, un jābrauc turpat ir 15 km augšā, ko es arī šodien esmu izdarījis. Un nu ko, šajā tiešām eksotiskajā vietā, kur ir sajūta, ka atrodies, nu es tev teikšu tā kā uz Marsa, es tev arī nodziedu vārda dienas Pīlā džogu. Sniegs jau snieg un putinā manī prieka nav. Dzīve citu slutinā, mani augstums skauj. Man vis savādāk, man vis citādāk, es tik Pīlā džogā rūktenā. Tiešām, lai tev jauka diena, lai viss šajā dienā izdodas. Lai viss ir tā, kā tu vēlies, lai labākie draugi un draudzenes un mīļākais cilvēks tevi ir blakus. Un ietusē tā panikno, nu ko? Esi arī mans fans nākotnē un priecājies par dzīvi un baudi to. Arī Pīlā džogas spēriens, protams, tev ģirt vārda dienā. No Sierra Gorda klintīm.